ko viņi grib izveidot. Vispār labi, ka komandā šāds mazs cilvēks bērns. Pārējie noteikti ņēmis piemēru. Un noteikti tajā dzeltes vilkos noteikti kārkliņa Oskara šitā cilās. Bet viņi jau ir daudz. Viņi pa visiem vienu Oskaru noturēs. Mēs vajadzi vēl! Tā. Vēl fotogrāfs iestrādā komandā. Tā, tā. Bez rokām, Jāni, bez rokām, jā. Tā, veidojās. Mums ir pagājusi tikai viena minūte. Ceļam, ceļam piramīdu, cik no augsti varam. Iedomājieties, cik augsti jūs varat uzcelt 4 minūtēs. Bez rokām. Rokas mēs neizmantojam šodien šī disciplīnā. Rokas izmantosim vēlāk. Wow, paskatās, kāda veidojās. Tā, Melanija gribēs ar rokām. Ai, vējš laikam dar savu, bet nu kā jau ir tā, jau ir smilšu piramīdās, tāpat vējš plivo. Rokas, Jāni, rokas. Tā. Laiks ir, jūs droši varat vēl celt no sākuma un vēlreiz. Jā. Jāni, ar rokām neskaramies, jo komandas pretinieki visu redz. Laiks mums vēl ir. Laiks mums vēl ir, ar cik minūtes? 2 minūtes mums vēl laiks ir, tā kā mēs vēl visu varam pasiet. 3 minūtes, jā? Ja? 2,5 minūtes, saprotiet. Tā, sāk visu celt no jauna. Viņi saprat, ka tas nebija, tā nebija pareizā taktika. Viņi sāk no sākuma. Taktika jau esot bijis pareizi, bet vējš darīt savu. Bet, nu, gadās arī tā. Skatu, kā viņa māk. Cik labi, ka tādu mazu cilvēku panēsā uz rokām. Katru dienu tas nenotiek tā. Vēl 2 minūtes laika. Vai, kā viņiem izdodas. Viņi vienkārši zina, ko viņi griba veidot. Piramīda iet uz priekšu. Otra minūte laiks vēl ir, tā kā mēs jau varam visu kaut ko izdarīt. Jā. Ir, ir, viss veidojās. Jā. Atceras, ka, ka palaižot vaļā, viņam jānosāva mirko. Minūte pēdējā aizgāja. Viņi tagad domā, kurš liks, kurš nē. Ir, izdevās. Jāni, bez rokām, Jāni. Jā, maziņo paceļam gaisā. Viņš vienkārši māk. Pēdējās sekundes ir. Pusi minūte palika. Neķeram. Laižam vaļā tas, kas lido, tas lido. Ņemam no sākuma, kas lido, tas lido. Lēnām, prātīgi, vispār burvīgi izdodas. Tā, vēl tik laiks mums ir. 5 minūtes, 4 sekundes, 3, 2, laiks. Krīt, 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 krīt. Laistējam, nostējam, nostējam. Melanija nost. Melanija nost. Viņš un mūsu krīt. Jā, krīt. Jā, mēs. Mēs. Nebija nokrita. Dūs.
se vari nokrit. Mums okrits pirms mēriņa. Nākošie, kas nāk. Ok, vilci nāk. Es to daru! Pagaidu!